Sveiki, mani sauc Toms Lazdovskis, un es pārstāvu mūzikas instrumentu un audio ierīču uzņēmumu MentoWorks. Mēs esam 2024. gada Ideja kausa pirmās vietas ieguvēji. Mēs startējām ar ideju produktam, kas ir ģitāras efektu pedāls, kurš rada reverberācijas, vai citiem vārdiem sakot, halles skaņu visam, ko tu ar ģitāru spēlē, bet šai reverberācijai piemīt arī cilvēka balsī raksturīgs skanējums. Un no tā arī izriet mūsu produktu nosaukums Monk Echo, jeb latviski mūka atbalsts. Esam nonākuši jau līdz pēdējām produktu izstrādes fāzēm. Izstrādājam šobrīd gala prototipus, kāds tas pedāls arī būs ražošanā. Un strādājam arī pie pēdējiem darbiem, lai sagatavotos laist šo pedāli tirdzniecībā. Mēs ar manu kolēģi Matīsu par Ideja kausu, protams, bijām dzirdējuši jau iepriekš. Daži no mūsu draugiem bija piedalījušies Ideja kausā, bet paši startējām 2024. gadā pirmo reizi. Arī, ja mēs nebūtu ieguvuši pirmās vietas balvu, mēs noteikti būtu ļoti daudz ko iemācījušies no šīs prezentēšanas pieredzes. Es noteikti pēc Ideja kausa esmu kļuvis par labāku prezentētāju. Un Ideja kausā mēs ieguvām ne tikai šīs prezentēšanas spējas, ne tikai pirmās vietas balvu, bet arī iedvesmu. Otra lieta, kas bija ārkārtīgi superīga Ideja kausā, ir tas, ka tas nebija tikai par šo prezentēšanas lietu un par to, cik labi tu esi sagatavojies. Pieaicinātie eksperti tiešām deva ļoti vērtīgus padomus. Nav ko daudz domāt, ir vienkārši jāpiedalās. Lai kaut kas notiktu un attīstītos, ir jāspēr vienkārši pirmie soļi. Un Ideja kauss iespējams ir tieši pareizais solis priekš tevis. Tāpēc negaidi un piesakies Ideja kausam līdz 19. septembrim.